Atzīmējot reformācijas 500 gadi Latvijā un Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas 100. Dzimšanas dienu, dažādās Latvijas vietās tiek stādīti ozoli, kas izaudzēti no Johana Ernsta Glika pirms vairāk nekā 300 gadiem Alūksnē stādīto ozolu zīlēm. Kopumā ir 52 stādīšanas vietas, pārsvarā ozola augs pie baznīcām, pie draudžu namiem, bet arī vairākās pilsētās un pagastos ciematos mēs stādām sadarbībā ar pašvaldību, tā kā tas ir arī Madonā šeit pilsētas parkā mīlestības gravā. Šeit ir mīlestības graviņa, kurā gan jaunieši, tad, kad uzcel pirmo skolu, pulcējās arī šobrīd. Šeit pulcējas jaunieši, šeit viņi ir un darbojas un notiek dažādas spēles un izzinošās spēles notiek gan dabas takets iziet un orientieris šeit darbojas un es domāju, ka tas Glika ozols ļoti iederīsies šeit, jo tas stimulēs mūs gan izzināt, gan grāmatas lasīt, gan varbūt arī iepazīties ar Bībeli, jo šodien jau vairs nav problēma lasīt Bībeli savā valodā. Pateicoties reformācijai bija dota šī brīvība arī tulkot svētos rakstus nacionālajās valodās, tā skaitā latviešu valodā, un tas deva tādu gan kultūras, gan izglītības izaugsmi Latvijā. Un Ernests Gliks arī pateicoties šai iespējai gan vēlāk, vairāk kā 100 gadus vēlāk, bet iztulkoja pirmo Bībeli latviešu valodā. Un par godu tai iestādīja divas ozolas. Šajā jubilējas gadā realizējam šo projektu ar tādu vēstījumu, lai tie ozoli izplatās Latvijā, tāpat kā izplatījās Dieva vārds caur Ernesta Glika tulkoto Bībeli. Jaunie ozoli, kas izaudzēti Latvijas valsts mežu Jelgavas kokaudzētavā, tiks stādīti gan pie baznīcām un draudžu mājām, gan arī sadarbībā ar vietējām pašvaldībām parkos, alejās, pie skolām un citās publiskās vietās. Pastāv uzskats, ka tas pamatā draudzēs ir vai pie baznīcām, bet tas tāds stereotips var būt, jo patiesībā draudze jau ir daļa no cilvēkiem, kas dzīvo sastāvdaļa no pārējās sabiedrības, tas nav kaut kas tāds eksaltēts, ziniet, jo Kristus jau nāca pie visiem cilvēkiem. Un tāpēc man ir prieks, ka, piemēram, Madonā šis ozoliņš tiek stādīts šeit tādā parkā, tādā vietā. Un es arī saku, ka tā vieta ir ļoti simboliska. Pirmkārt, te blakus mums ir bibliotēka. Simboliski tas, ka patiesībā viss sākās ar grāmatu. Savukārt tepat pāri upītē esošās Madonas pilsētas skolas, simboliski sasaucoties ar Gliku kā pirmo latviešu zemnieku skolu izveidotāju. Jāpiebilst, ka Madonas pusē plānots iestādīt vairākus Glika ozolus, tostarp Praulienas pagasta mācītāja muižā, pie Lazdonas luterāņu baznīcas un pie Haralda Meidņa dzimtajā mājām Dzinteri. Sandra Zariņēlvis, Sāzars, RTV.